Un atgriežamies pie notikumiem Latvijā. Pagasta pārvaldes vadītājiem ir jābauda iedzīvotāju uzticība, tā uzskata Kuldīgas novada Snēpeles pagasta iedzīvotāji, lai atkārtotā konkursā izvēlētos piemērotāko vadītāju. Viņi izteikuši vēlmi paši piedalīties pretendentu izvērtēšanā. Un šāda iedzīvotāja aktivitāte pagasta pārvaldnieki izvēlē novadā esot pirmo reizi. Vairāk stāstus Skrundas televīzija. Snēpeles pagasta kultūras nama zāle ļaužu pilna. Lai piedalītos pagasta pārvaldes vadītāji izvēlē reģistrējušies 127 pagasta iedzīvotāji un saņēmuši lapiņas ar 3 pretendentu uzvārdiem, par kuriem pēc kopā sanākšanas balsot. Savukārt katrs pretendents uz pagasta pārvaldes vadītāju amatu ir sagatavojis 7 minūšu redzējumu par Snēpeles attīstību, bet 15 minūtes katram paredzēts, lai iedzīvotāji varētu uzdot savus jautājumus, rīkot atkārtot konkursu un šādi iesaistīt iedzīvotājus pagasta pārvaldes izvēlē, nolemts pēc tam, kad iepriekšējā gada nogalē daļa iedzīvotāji nebija apmierināta un asi kritizēja konkursa kārtībā izraudzīto kandidātu. Tas ir tas veids, kā mēs varējām noskaidrot, kā mūsu Snēpeles iedzīvotāji vērtē katru no pretendentiem, un skaidrs, ka pretendentiem bija jāpagatavojās un jāizstrādā redzējums pagastam. Kuldīgas novadā ir 13 pagasti, tā kā pārvaldes struktūras ļoti atšķīrās, piemēram, kādā darbinieku skaits bija 12, bet citā 20. Tad pērn tika veikts vairākas izmaiņas, lai ietaupītu finanšu un administratīvo resursu. Savukārt jauni pagasta pārvaldžu vadītāji meklēti 3 pagastos – Snēpelē, Pelčos un Kabilē. Šādi iedzīvotāja aktivitāte pagasta pārvaldnieki izvēlē esot pirmo reizi. Ir jāmaina situācija visā valstī, ne tikai Snēpeles pagastā. Pagasta jāpārvalda ir cilvēkam, kas pazīst visus vietējos, zina reālo situāciju laukos, katrā saimniecībā, katrā vietā, kurš dzīvo. Nevajag pakļauties valdībai, kas spiež visu laiku, lai no augšas kaut ko ievēl. Pašiem vajag aktīvāk darboties. Svarīgākais būtu tā komunikācija cilvēkiem, nu kaut kāda sapratne pa visu to, lai būtu arī strādāts būtu tādā amatā. Iedzīvotāji vairākums no tiem, kas balsoja, tas ir 89, bija par Raivi Jasinski. Balsojums būs noteicošais vienā no izvirzītiem kritērijiem pretendentiem. Vērtēšanas komisijas pārstāve Agnese Buka atzina, ka komisija vēl atsevišķi tiksies ar abiem visvairāk balsu ieguvušajiem kandidātiem. Ieva Benefeldovāns, Peršvicis, Skrundas televīzija.